Par to Ukrainas uzvaras plānu, ar ko Zelenskis tuvākajās dienās plāno iepazīstināt gan esošo, gan kādu no nākamajiem ASV prezidentiem, nu pirms mēs varbūt sākam nedaudz paspekulēt, kas tur varētu būt. Tad, kad viņš iepazīstinās visus, tāpat jau mums droši vien neviens nepateiks skaidri, kas tur ir vai ne. Vai šis būs tāds publisks plāns? Es domāju, ka būs kāda daļa, ko noteikti mēs dzirdēsim, kā teikts ceturtdien, kad Baidens tiks iepazīstināts. Tā pašā laikā jau šobrīd izskan atsevišķas spekulācijas par to, kas tur varētu parādīties. Viens no punktiem varētu būt tālākā operācija Kurskā un pierobežas reģionos, lai saglabātu trumpjus savās rokās, un to var saprast, un nav pārsteidzoši, pie kā mēs domāju, ka šajā gadījumā faktiski rietumi ar tādu it kā pārsteigumu pilnu klusēšanu ir faktiski jau klusējot atbalstījuši. Otrs noteikti ir ieroču piegādes, kas notiek tādā lēnā pakāpeniskā politologu valodā būtu teikt inkriminālismas stilā, bet nu, faktiski tas, ko mēs redzam, ir nu, tādā lēnā pakāpeniskā lēmuma pieņemšanas ceļā, ilgi diskutējot, domājot par procesiem. Un tas varētu būt vēl arī papildus drošības garantijas Ukrainai, ko diez vai rietumi būs gatavi sniegt tādā apmērā, kā Ukraina varētu vēlēties. Es tieši gribēju jautāt, kas varētu potenciāli būt problemātiskākais punkts šajā plānā, kur punkts mēs it kā nezinām, bet kaut ko nojaust varam. Domāju, pats laiks ir salīdzinoši problemātisks, proti vēlēšanas nāk 5. Novembris. Un nu, tur ir zinām riski, un nevelti Putins vai ne ir vismaz vārdos teica, ka tas nozīmē karu ar NATO, ka varētu būt arī asimetriskas atbildes, un asimetriskās atbildes neobligāti ir eskalācija Ukrainā. Tas var būt ieroču piegādes Sīrijai, Irānai, Husīt nemierniekiem, Jemenā, vēl citos konfliktos, nu, arī Ziemeļkorejā. Jā. Un tas atkal var apgrūtināt Baidena administrācijas mantojumu. Nu, šo viņa tēlu tieši raugoties uz vēlēšanām, un tas var apgrūtināt Harris kundzes ievēlēšanas iespēju. Starp citu, jā, Zelenskis plāno tikties ne tikai ar Baidenu, bet viņš pats saka gan ar Harrisu, gan ar Trumpu, un Trumps pat ir pateicis, ka, nu, iespējams, viņš arī tiksies ar Zelenski, tas nav pārsteidzoši. Es domāju, ļoti prātīgi izvēle, jo šobrīd, nu, reitingi rāda to, ka Harris iet pa priekšu arī lielākajā daļā svārstīgo pavalstu, bet, nu, uzvarēt var abi divi, tas ir kā mest monētu šobrīd. Tāpēc tas būtu tiešām, nu, ļoti nepareizi, ja Zelenskis nemēģinātu tikties ar Trumpu, un noteikti arī viņš mēģinās iekārdināt Trumpu ar uzvaras iespēju un ka viņš varētu būt uzvaras nesējis. Viens ir, ka Zelenskis mēģina tikties ar Trumpu, es varbūt nebūtu gaidījis, ka Trumps tā uzreiz teiks, ka jā, viņš varētu tikties ar Zelenski. Bet tas jau neizkrīt no Trumpa kopējās retorikas, ka viņš nosēdinās abus tūlīt pie sarunu galda, ja, gan Zelenski, gan Putinu. Līdz ar to arī no Trumpa puses šis ir tāds visai loģisks solis, kas patiesībā nepārsteidz. Tas pat ļoti labi iederās Trumpa diskursā un pie ukraiņiem. Es te gribētu piebilst, ka ukraiņi turpina mēģināt sarunāties arī ar Ķīnu, kas vispār piegādā atsevišķas preces Krievijai. Ja. Tātad ukraiņi dara visu iespējumu. Un līdz ar to sarunas ar Trumpu nav nekas ne pārsteidzošs, bet ne nepareizs, bet strateģiski ļoti prātīgs. Nu, laikam ja nav šauba, ka šī ir tā nedēļa, kad Zelenskis gaida, un mēs ļoti gaidām šo atļauju izdarīt triecienus dziļi Krievijas teritorijā. Jūs jau ieskicējāt nu, tos argumentus, kādēļ šāda atļauja varētu netikt saņemt, un īstenībā jau pirms pusotras nedēļas mediju vēstīja, ka teju tūlīt jau ir šī vienošanās, kad Baidens tikās ar britu premjeru un nebija. Mums ir pamats bažām, ka atkal nebūs. Teikā ir diezgan riskanti Baidenam šobrīd pieņemt šādu lēmumu. Iespējams, ka tas būs kāds kompromiss variants, proti atļaut britu un francūžu šis te tāls darbības raķetes nogādāt, bet ne ASV. Un iespējams, ka lēmums netiks publiski izziņots, un varbūt, ka tie būs ļoti ierobežot mēķi, kas var nu, nemainīt, protams, kar gaitu. Tie varētu nebūt nu, tādi politiski, simboliski objekti, pie ko tiktu atļaut veikt triecieni. Un, nu, šobrīd tiešām ir vēlēšanas tuvojas ar vien. Nu, republikāņu vidū ievērojami mazāks atbalsts ir ukraiņiem. Demokrātu vidū nu, viņš ir lielāks pat divas reizes aptuveni jā, demokrātiem un neatkarīgiem, kas raugās demokrātu virzienā. Tad divas trešdaļas aptuveni atbalsta, pastāvīgi atbalsta Ukrainais ar republikāņiem tikai kāda trešā daļa. Līdz ar to ir ļoti nu, piesardzīgi jābūt vēlēšanu kontekstā.
Vienlaikus, ja Baidens vispār vēlas paspēt spērt šādu soli, viņam nav daudz laika. To Nē, viņam nav daudz laika, bet tiešām šis laiks ir nu, tāds ļoti jūtīgs vēlēšana dēļ. Te pašā laikā atsevišķi analītiķi saka, ka ja Baidens vēlētos atstāt kādu īpašu mantojumu, tad īsi pirms vēlēšanām šāds lēmums varētu tikt pieņemts un līdz ar to Baidens paliktu vēsturē ar izlēmīgu soli, bet es baidos, ka mēs neesam redzējuši no Baidena ātrus un izlēmīgus soļus līdz šim. Es baidos, ka tas arī nenotiks līdz vēlēšanām. Nu arī tas, ko jūs minējāt, viens no tiem punktiem varētu būt sarunas atkal kārtējā sarunas par ieroču piegādēm. Vienlaikas tas, ko Zelenskis ir paudis, ka tas plāns ir 3 mēnešiem, oktobrim, novembrim, decembrim. Nu, tas ir tūlīt, un šīs ieroču piegāžu sarunas vienmēr ir šausmīgi garas, un tad tie termiņi, kad tie tiek piegādāti, ir vēl daudz tālāk. Vispār, nu, apmēram iedomājieties, kas tajā plānā varētu būt iekšā, tas ir tiešām kaut kas realistisks? Nu, noteikti tā būs spiediena palielināšana daudzajādā ziņā pret Krieviju. Nu, gan Kurskas operācija, potenciāli tālāk teritoriju apmaiņa savstarpēji noteikti palīdzības, palielināšana Ukrainai, spiediena lielāka izdarīšana uz Krieviju, bet es šaubos, ka tas var būt reāli izpildāms, jo mēs arī apspriedām vai ne to, ka vēlēšana periods tas ir pietiekami riskants, un es domāju, ka nu, Ukrainai drīzāk varētu būt labāk, ka ir Ukrainai simpātisks prezidents nākamais, ka turpinās tā līnija, kāda ir šobrīd. Nevis, ka konflikts tiek atrisināts, karš tiek atrisināts līdz 20. janvārim, kad nu, stāsies amatā jaunais prezidents. Tātad, nu, līdz tam ir ļoti grūti iedomāties, ka Krievija jebkādā veidā varētu piekāpties. Respektīvi, nevajag sabojāt Harrisa izredzes, tā jūs sakāt? Domāju, tā būtu viennozīmīgi drošāka izvēle, nekā nu, radīt jaunu veidu eskalāciju, jo saka, Krievija var dažādi rīkoties. Putins jau tādā sarkastiskā veidā ir izteicis atbalstu Harrisai, nu, tādu kā lāču pakalpojumu izdarot. Un, nu, Krievijai noteikti daudz citas lietas vēl padomā. Iejaukšanās vēlēšanās noteikti arī dažādu nemiernieku teroristu grupu atbalstīšanu citviet, kas var atkal nu, aptraipīt Baidena tēlu. Bet es atļaušos nedaudz nepiekrist tomēr, jo manuprāt, Putina kalkulācijas nav saistīts ar to, ko rietumi domā, kas varētu būt eskalācija vai nē. Tas, ko Putins līdz šim visu ir teicis par sarkanajām līnijām un visu citu, patiesībā tas ir darbojies pēc paša Putina loģikas, nevis tā, ko ir izdarījuši rietumi vai nav izdarījuši rietumi. Tāpēc es dalītu uz divi to, ko viņš saka, un vienlaikus ņemtu vērā, ka tā Putina racionalitāte atšķirās no rietumu racionalitātes, kamēr rietumi visas savas kalkulācijas joprojām mēģina būvēt uz to savu racionalitāti, nu, kas Krievim ir gluži vienkārši cita. Bet tad, nu vēl šo rezumējot, jūs arī esat skeptiski, ka tajā plānā varētu būt kaut kas tāds izdomāts, kas ir arī realistiski šajos apstākļos izpildāms, kas tiešām varētu strauji vest šo karu uz to, ka Putins tiek piespiests sēsties pie sarungalda, kā saka Zelenskis. Nu, es gribētu teikt, ka, manuprāt, Ukraiņi nav naivi, viņi ļoti labi saprot, ka tas, ko viņi prasa, ir programma maksimums, un tad tālāk ir sarunu ceļš, līdz kam nonākt. Bet es gribu arī piebilst, ka Ukraiņi ļoti labi apzinās, ka rietumi neizmanto tos Krievijas vājumus, kas ir acīm redzami. Un tas pats iebrukums Kurskā faktiski ir viens no veidiem, kā parādīt Krievu vājumus. Cits vājums, ko varētu izmantot rietumi, ir piemēram tas, ka Putins ir absolūti nespējīgs kļūst paralizēts, ja notiek kaut kas ārpus kārtas, un to neizmanto faktiski neviens izņemot Ukraiņu šobrīd. Un ir vēl vairāk citi faktori, ko, diemžēl, Ukraiņa mēģina norādīt rietumiem, bet rietumi pagaidām nav spējīgi reaģēt.